Esiet sveicināti, floorbola draugi! Esam rudenīgajās Cēsīs otro vakaru pēc kārtas. Lielais floorbols no Cēsu sporta kompleksa. Un atgriežas laukumā Pēters Trekš. Un Trekš izgainā viena ne pret Edgaru Marenko. Nomāna vārtsargu un raida bumbiņu vārtos. Cēsu laikrīgs atkal sāk vareni šo spēli. Šoreiz negūst vārtus skaitliskajā mazākumā, bet pretuzbrukumā ir precīzi. Un panāk viņu 1-0. Redzam, vēlreiz atkārtumā tālu piespēli un noguļa Liepājnieka aizsardzībā. Praktiski tādos pašos virknājumos, kā vakardienas spēlē, vienīgā izmaiņa, kā teica, nespēlē Dāvs Vilders, kuram savainojums, un viņa vietā jau no maču sākuma spēlē Pauls Ērenbots, un šeit ir vārtu guvums. Pat nenoreģē sākumā šķiet spēles soļi, un brīdī, kad nospēlēts 10 minūtes un 6 sekundes, rezultāts kļūst nešķirts 1-1, un zinām, atkārtumā vējš aiztraucas garām viņš Zicmanim. Šo zonu arī, protams, nav pieskaitām galvenajiem favorītiem, galvenais spēlētājiem iegūt nepieciešamo pieredzi, bet mums ir vēl vieni vārti, un vadībā izvirzās jau Liepājas kurš Eko Vallis, Edgars Freimans gūsta vārtus ātrajā pārējā, un jāstās atkārtinā, vai tikai Edgaram Rimarenko nebūs rezultīvu piespēli Liepājnieku vārtsargam. Šķiet, ka tā arī ir. Spējas kaut ko diži mainīt. Kostasars ar jaunajiem puķīti un Aniņu laukumu. Un ir bumbaņu vārtos. Pupils piespēlē Aniņam. Un tieši Aniņš ir tas, kas raida bumbaņu vārtos. Mazliet minūte un 54 sekundes. Un Liepājas kurši panāk jau divu vārtu pārsvaru. Mārs Kumerdanks prasa, vai vajag bumbiņu, vai nevajag par piemiņu. Vārts arī ir izdeicis jau tagad. Labi pieteikumi un bijuši vēl pāris labs epizodes, un tagad kļūdās Bulmeisters un 4-1 arī otrs jaunais floorbolists Mārtiņš Puķīte gūsta vārtus un panāk jau plus 3 uz rezultātu tablo. Nu jā, Mārtiņš Krūms izteicās vakardienas spēlē, kad otrais virknējums atradis ļoti daudz vārtu, šoreiz jau gūst abi jaunieši vārtus. Tiks gūti vārti jau 4. Minūtē. Labi spēlē. Un ir vēl viena gūtie vārti tagad. Emīls Dzalbs gūst vārtus ar metienu no distances. Panākot 2-4. Mums rāda Toma Rīsmanu. Šķiet, tad Dzalbs gūt vārts. Varbūt Rīsmans pielaboja. Redzam atkārtumā Dzalba metiens. Freimans. Savins maina malas Abramos. Vēlreiz Savins Abramos. Rīsmans vārtu priekšā ielaužas Lauris Zaicevs. Un Lauris Zaicevs, kurš vakardien guva vārtus skaitliskajā mazākumā, tagad gūst vārtus skaitliskajā vairākumā. Liepājas floorbola audzēknis, sācis savu karjeru Leģions Grobiņas novads komandā. Tagad viņš gūst vārtus vairākumā, un Cēsnieki ir apakaļ spēlē vairs tikai minus 1 uz rezultātu tablo. Pie tās Emils Dzelbs pēdējās 3 minūtes jau sākušās. Rīsmanīs atrod viņš atkal labu partneri, un tagad tukši vārti, un ir bumbiņa vārtos. Nesanākā nākas Kārlim Bumesteram ar pirmo reizi trāpīt pa bumbiņu, bet pietiekami daudz viņam ir laiks vārtu priekšā, lai gūtu vārtus 2 minūtes un 45 sekundes pirms pamatlaika beigām. Cēsu Lekrings panāk izlīdzinājumu. Trekšiem piespēle, un Kārlis Bulmeisters ar atkārtotu mēģinājumu gūst vārtus, panākot 4-4 laukumā. 23 sekundes. Abramovs, Lisovskis piespēle, Zaicevam Lauris, Zaicevs gūst vārtus. 5-4, Cēsu Lekrings izvirzās vadībā, aizmet ķīveri pa gaisu Edgars Rimarenko. 19 sekundes pirms pamatlaika beigām. Bijušais Liepājnieks, gan sen jau nav spēlējis Liepājā, gūst vārtus un panāk 5-4. Skaista izspēle un nepaspēj šoreiz pārvietoties vārtos Edgars Rimarenko. Sveidotājs, un tieši viņš šajā brīdī kļūdās. Bērtulis tukši vārti Liepājai.
Zaicevs laukuma stūrī. Piespēlu vārtu priekšā un Toms Rīsmans tomēr negūst savus pirmos vārtus sezonā, bet Sulēkriņas gūst pirmo uzvaru sezonā dramatiskā mačā ar 5-4 pieveicot Liepājas Kuršēko Valsts.